Čau, draugi! Esam Geo darbnīcā. Šodien pastāstīšu jums par Geomax GNSS-iem. Kā saslēgt, kādus iestatījumus izvēlēties un kādas funkcijas pieejamas ir XPad Ultimate Survey programmā. Pirmais varam izveidot jaunu darbu, izvēlēties nosaukumu. Kādu jūs vēlaties? Jūs varat apskatīt, kāda jums koordināta sistēma ir ielikt, kāds ir geoida modelis. Spiežam apstiprināt. Tālāk, lai savienotos un ar GNSS, pirmais jums ir iestatījumos jāiet pie zem GPS un tachimetrā. Parādās saraksts ar ierīcēm, kuras jūs izmantojat. Ja vēlaties izveidot jaunu, varam to izdarīt. Spiežam pievienot, parādās divas iespējas, GNSS uztvērējs vai tachimetrs izvēlušos GNSS uztvērēju, kurš es varam ievadīt nosaukumu. Es ievadīšu Zenit 60. Tālāk šeit ir režīms, varam izvēlēties rover vai bāze. Attiecīgi, kā es vēlaties izmantot jūs ar GNSS, šajā gadījumā es ievēlēšos roveri. Tālāk ir ražotājs un modelis. Lūk, atvarās visi Zenit modeļi. Šajā gadījumā man ir Zenit 60. Tālāk spiežam turpināt. Savienošanās ir caurā Bluetooth. Lūk, šeit apakšā ir pievienot ierīci. Varam uzspiest meklēt, lai viņš sāk meklēt ierīces. Ierīču meklēšana ir pabeigta. Izvēlēšos attiecīgi savu ierīci. To jūs varat zināt, kura jums jāizvēlas attiecīgi pēc sērijas numura. Kāds ir iekārtē, to, kur viņi ir bija iekšā. Iekšā mēs šeit pīmējam. Man ir M3. Tātad ierīces sērijas numurs ir apakšā, tur var redzēt, apskatīt, kurš ir tāds pats arī būtu ierīces nosaukumam. Vēlāk spiežam turpināt. Lūk, parādās korekcijas saņemšanas veids, kādu mēs vēlamies izvēlēties. Šeit parādās radio, iebūvēts uztvērējā, tas nozīmē, kad jūs ņemsiet internetu no uztvērēja, kur jūs ievietojat SIM karti galvā. Tad arī ārējais radio vai arī izmantot kontrolēri internetu, lūk, ārējais GPRS. Es izvēlēšu šo. Tad attiecīgi, lūk, parādās serveris. Mums vajag izvēlēties savus lapus iestatījumus. Ja jums jau nav tas izdarīts, varam spiest Entrip servera. Lūk, parādās pievienot. Bet es jau esmu izveidojis lapus iestatījumus. Lūk, parādās visi iestatījumi pa latos, ko es esmu iestatījis. IP adresa, ports, jūsu lietotāja vārds un parola. Kad tas ir izdarīts, lūk, mēs šeit varam izvēlēties savu attiecīgo serveru, pie kā mēs pievienosimies. Tas mums būs lapus, tad tālāk mums ir jāizvēlas mountpoint. Piežam mountpoint. Izvēlamies Site 4 GNSS, kas ir, šeit ir trīs mountpointi, IMAX 4 GNSS, VRS un Site. Šajā gadumā šī iekārtē vislabākais variants, ko izvēlaties, ir Site 4 GNSS, lai pēc iespējas labāku, saņem pēc iespējas labāku rezultātu. Kad tas viss ir izvēlēts, spiežam turpināt, lūk, parādās arī pāris iestatījumu, kādas satelītes mēs vēlamies, lai šis uztvērējs saņem no kāda leņķa, lai viņš sāka saņemt satelītes un kāda leņķa saņem satelītus. Ja tas viss ir izvēlēts, šādi te mēs atstājam iestatījumus un spiežam turpināt.
tālāk parādās antenas modelis, augstums tas ir nozīmē štoka augstums vai papildus offsets, ja kaut veidu papildus offsets, ja jums ir varbūt savādāk veidu štoks vai tam līdzīgi. Tad spiežam apstiprināt, viņš pieprasa vai konfigurēt uztvērē, mēs varam spiest jā. Tagad noteikti jauno iestatījumu iestatīšanu iekārtē. Lūk, parādījās savienojums ar manu Genesis iekārtu un noteikā konfigurēšanu. Lūk, konfigurācija ir pabeigta. Tagad mēs varam aiziet uz galveno izvēlnes logu, spiežam virsū uz GPS. Lūk, noteikti savienošanās ar uztvērē. Kā arī parādās, ka tas ir savienots. Kad tiek savienots ar iekārtu, atverās šāds te loks. Mēs uzreiz redzam informāciju par savu pretstāti, kāds mums ir, cik precīzi mēs tagad mēram, kāds ir mūsu risinājums, vai nu tas ir fiksēts, float, single vai DGPS. Un tad nākošais, ko mēs redzam, ir kādas satelītes viņš izmanto, kādas satelītes viņš uztver. Un viņš aizgāja floatā. Nākošais, ko mēs varam redzēt, ir visus dopus, cik kāds mums ir dops, kāda cik sekundēs mēs saņemam korekcijas, kāds ir mūsu entrap servers un kāds ir mūsu mount-points. Lūk, mēs varam paslēgt, redzēt informāciju par bāzes staciju, kā arī kādi satelīti tiek saņemti. Mēs visi varam apskatīt. Tālāk, ja mēs vēlamies iestatīt sīkāk savu Genesis iekārtu, lūk, ejam atpakaļ uz iestatījumiem, spiežam Genesis, lūk, parādās iestatījumu vairāk par Genesis, saglabāt tikai fiksētus mērījumus, tas ir, viņš saglabās tikai fiksētos mērījumus. Pretstāts kontrolē, ja jūs varat iestatīt priekš sevis, cik mums vajag precīzi veikt objektu, tādu pretstāti iestata. Nākošais jūs varat iestatīt, cik sekundes veikt vienu mērījumu. Tālāk varat vēl ietiksēt, lai viņš pārbaudā dopu kvalitāti, pirms mērījums tiek veikts. Pārbaudu satelītu kvalitāti, to varam arī ieslēgt. Sensoru režīms parādās šāds lūk. Šim attiecīgi Genesisam vēl ir slīpuma sensors. Lūk, šo mēs varam arī iestatīt, teiksim, slīpais štoks vai e-burbulis. Attiecīgi varat šeit iestatīt, to jūs varat iestatīt ar mērīšanas. Pozīcijas apzīmējumu. Varat izvēlēties, jums kaut kas nepieciešams ir savādāks, varbūt aplis ir. Tālāk varat iestatīt mērīšanas režīmus, automātisks. Šeit arī varat izvēlēties mērīšanas režīmu. Laiks, attālums 2D, 3D, stop and go, kā arī parādās pēcapstrādes mērīšanas režīmus. Cipara kodas mērī pēc ātrā koda. Tālāk pie izpraušanas varam atkal iestatīt precizitāti, kādā mēs vēlamies izpraust, attēlot kā kartē vai paplašināt realitātē 3D. Izpraust no kāda šo te mēs visu varam iestatīt, kā arī numerācija, kāda ir izveidot nosaukumu, piemēram, pie punktu uzmērīšanas, izpraušanas un pārējām mērīšanas lietām, ko mēs veicam. Ja tas ir viss iestatīts, spiežam apstiprināt, ejam apakaļ. Varam arī aiziet uz CAD. Šeit mēs varam arī veikt visādi veidu zīmēšanas, ievietot savus DXF failus DVG. Tālāk, ja mēs ejam uz mērīšanu, punktu mērīšanu, lūk, atverās šāds loks. Lūk šeit, ko es teicu, vai mēs varam atslēgt un ieslēgt sensoru. Tagad viņš ir izslēgts, rādās off. Šeit mēs varam uzspiest aktivizēt IMU, kas būtu slīpums sensors. Pašlaik viņš nav aktīvs, jo, lai mērītu ar slīpums sensoru, jums ir nepieciešama ļoti labi pretstāt. Slēdzam mārā, kā varam ieslēgt arī e-burbuli, kas ir
burbulis, kurš mums kontrolē, vai jums štoks ir līmenī, viņš tikai apstiprinās mērījumu, ja jums štoks būs līmenī. Kā mēs šeit arī redzam pretstāt horizontālo vertikālo, kāds mums ir risinājums pašlaik ir float, tālāk arī satelītu skaitu, kā arī kur mēs atrodamies, jā, varam mērīt, saglabāt, kā arī varam izvēlēties vairāk veidā funkcijas. Teiksim, ja mēs izvēlamies līniju, no, tad tā funkcija strādās tā, ka jūs mērot vienu punktu un uzmērot otru punktu, viņš attiecīgi savilks līniju. Varam izvēlēties štoka augstumu, parasts vai x-pola, tas ir, ja mēs x-pola strādājam, izspraust. Punktus, līnijas, topogrāfiskos punktus, man pašlaik šeit neviena nav. Tā. Lūk, šādi izskatās izprošanas sloks. To mēs varam iestatīt, kā mēs vēlamies redzēt, kā mums parāda punktu attiecīgi. Iestatījumus, kurus iepriekš rādīju, varam iestatīt savādāk nedaudz savu iekārtu. Varam izvēlēties varbūt iekšējo. Izvēlēties, lai ir simkarti. Mēs varam vienkārši vai nu izveidot jaunu, vai spiest rediģēt. Uzspēdīsim turpināt. Mēs attiecīgi atkal varam izvēlēties, kāds ir mūsu korekcijas saņemšanas veids. Tad izvēlēsimies iebūvētais GPRS. Tas nozīmē, ka mēs izvēlēsimies saņemt internetu no GNSS uztvērē. Spriežam turpināt, kas mums pamainās šeit. Vienīgais, kas mums šeit pamainās, mums ir jāizvēlās, kāds mums ir operators. Ja šeit nav tāds operators, sarakstā, kāds jums ir, mēs varam spiest operatori un pievienot savu. Lūk, šeit var iestatīt visu informāciju par savu operatoru un attiecīgi viņš parādīsies pēc tam sarakstā un mēs varam viņu izvēlēties. Tieši tas pats, spiešam turpināt un apstiprināt. Vai vēlaties konfigurēt iekārtu, spiešam jā. Jo mēs esam pamainījušies mūsu iestatījumus un tagad pa jaunam konfigurēsim iekārtu. Un notiek iekārtas konfigurēšana. Tas lūk arī bija viss par Geomax GNSS iestatījumiem. Kā vienmēr atcerieties subscribe, share, like, iekomentējiet. Paldies par uzmanību un atā!